Re, viss ēters ir te! Bet mūsu kolēģi Ramona, esam aizsūtījuši uz Rīgas centrālo staciju, jo tur kāds ļoti skaists notikums ir gaidāts. Saistīts ar deju, cik mēs saprotam. Ramona, vārds tev, labrīt! Labrīt vēlreiz, Ramona! Labrīt, kolēģi! Jā, tik tiešām vēl aizvien atrodos Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā. Un šodien šeit tiks atklāts 24. Baltijas starptautiskais baleta festivāls. Un šajā rītā par to vairāk mums pastāstīs starptautiskā Baltijas baleta festivāla direktore Lita Bēris. Labrīt, Lita! Labrīt! Labrīt. Sakiet, lūdzu, cik plaša dejas daudzveidība paredzēta festivāla programmā? Nu, šodien tiešām sākam baleta un dejas svētki. Šodien sākas ar brīnišķīgu atklāšanas koncertu šeit, šajā brīnišķīgajā stacijā, no kuras mēs jau dejojam 23 gadus, ne 24, bet 23 gadus. Es esmu priecīga, ka šeit būs interesantas deju studijas, deju kompānijas, būs no baleta līdz neiespējamām lietām, līdz studiju ekstrīm. Tas būs arī kaut kas pirmo reizi. Būs arī balets uz puantēm, būs arī kompānijas Riga City Jazz dejotāji, būs ritms, būs karuselis, būs būras, būs ļoti daudz kas interesants. Jā, varbūt no viesmāksliniekiem ir tādi, kurus jūs īpaši gribētu izcelt un kurus tiešām būtu vērts atnākt un apskatīt. Ļoti grūti ir izcelt īpaši, jo katrs šī izrāde, katrs mākslinieks ir gaidīts. Vai nu viņi paši ļoti vēlas šeit būt, kas man ir ļoti bieži un es nevaru izvēlēties, ko tad šajā programmā parādīt un izveidot. Piemēram, rītdien faktiski ar izrādi. Baleta festivālu atklās Portugāles deju kompānija Vortis un tiešām uz Rīgu būs atbraucis Drakula. Negaidīts pagrieziens varbūt šī mīlestības un naida varbūt reālā un seriālā saplūdums vienā veselā izrādē. Iedvesmu viņi guva viesojoties, dejojot dziedzot koncerts Rumānijā un tas bija tāds impuls viņiem veidot šo izrādi ar ļoti dažādām interesantām muzikām. Es domāju, tas būs liels pārdzīvojums. Brauc ar furgonu, skatuves par maz, nevaram uzlikt dekorācijas uz skatuves, visu redzēsim, ko darīsim Preiļos kultūras centrā, kā viņi varēs to izdarīt. Skaisti! Brīnišķīgi! Un vēl cikos tad no cikiem tad šodien varbūt varētu atgādināt skatītājiem? Šodien 2017. Tikšanās vieta netiek mainīta, vienmēr šeit. Un bez šaubām es gribu pieminēt galā koncertu mūsu baleta stars, kā es teicu. Būs tiešām baleta zvaigznes no Rumānijas nacionālā baleta, Ungārijas nacionālā, Amerikas, Francijas, Latvijas. Bez šaubām mūsu baleta zvaigznes jaunākas un jau īstas baleta zvaigznes, kas dejo visā pasaulē. Brīnišķīgi, teikšu jums lielu paldies un tik tiešām būs ko redzēt un vēlreiz atgādināšu skatītājiem, ka jau šodien šeit Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā norisināsies Baltijas starptautiskais baleta festivāls, uz kuru ir aicināts arī ik viens no jums.